Re, viss ēters ir te! Šodien 12. martā Latvijā līdz lieldienām 14. aprīlim izsludina ārkārtējo situāciju COVID-19 vīrusa dēļ. Iepriekšējās diennakts laikā COVID-19 apstiprināja vēl 6 Latvijas iedzīvotājiem, līdz ar to saslimstība ar vīrusu tika kopumā apstiprināta 16 cilvēkiem. Veselības ministrijas galvenais speciālists infektoloģijā Uga Dumpis norādīja, ka šodiena no vakardienas atšķiras ar to, ka pirmo reizi ir konstatēta infekcijas pārnešana mūsu valsts iekšienē, nevis kāds slimnieks ar to inficējies ārpus Latvijas. Tāpēc iedarbināti augstāka līmeņa piesardzības pasākumu un turpina Anete Bērtule. Viens bāž degunā, otrs rakstā. Krīzes vadības padomes sēde operatīvo dienestu vadītājiem un par veselības nozara atbildīgajiem pēdējās nedēļās kļuvusi jau par ikdienu. Bet šodien tajā pilnā sastāvā piedalījās arī ministru kabinets, jo bija skaidrs, ka jaunie COVID-19 izplatības ierobežošanas pasākumi skars visas nozeres. Uzreiz pēc krīzes vadības padomes sēdes, nemaz neizejot no zāles, tika sasaukt arī ministru kabineta ārkārtas sēde. Tajā tika izdarīti visi nepieciešamie grozījumi, lai tikko pieņemtie lēmumi iegūtu arī likuma spēku. Viens no sēdē apspriestajiem scenārijiem bija robežu kontrolas atjaunošana apturot turismu. Tomēr no tik radikālu soļu valdībā atturējās, pieņemot citu lēmumu. Mēs izlēmām izsludināt ārkārtas stāvokli valstī. Pasaules veselības organizācija konstatē, un mums visiem jāsaprot, ka šī slimība nav apturāma, bet viņa ir ierobežojama. Lai ierobežot šīs slimības izplatību, ir jāierobežo cilvēku kopā pulcēšanās nākamās 4, varbūt vairākas nedēļas. Ierobežojums pagaidām noteikts līdz aprīļa vidum un skars visus publiskos pasākumus, kuros būtu jāpiedalās vairāk nekā 200 cilvēkiem. Jau zināms, ka tiks slēgti valsts muzeji, attālināti darbosies Nacionālā bibliotēka, nenotiks teātri izrādes toskait mazajās zālēs. Kā skaidroja ministra prezidents, šādi tiek mēģināts panākt, ka saslimušo skaits nepieaug ar tik strauju lēcienu, ka veselības sistēma sabrūk. Vēl viens ierobežojums – arī līdz aprīļa vidum tiks slēgtas izglītības iestādes – skolas, augstskolas, vienīgi bērnu dārzi būs izņēmums. Uz tiem bērnus varēs vēst, bet ar stingru noteikumu. Ja vecāki nav bijuši ceļojumā, un ne viņi, ne bērni, ne ģimenes locekļi, kas dzīvo tajā pašā mājoklī, nav bijuši ceļojumā un nav bijuši kontaktā tam saucamām kontaktpersonām, tad viņi ir atstiski šo apliecināt bērnu dārzam, un tas bērns varētu apmeklēt bērnu dārzu. Mēs apsvērām iespēju bērnu dārzu gluži tāpat kā skolas arī slēgt, bet tad raisījās jautājumu, ka tas faktiski momentā paralizē visu. Ja bērni paši, viņu vecāki vai tuvinieki tomēr ceļojuši, uz bērnu dārzu iet nedrīkst un vienam no vecākiem pienākas darba nespējas lapa. Un jāpiebilst, ka nenotiks arī interešu izglītības aktivitātes, dažādi pulciņi, sporta treniņi un mūzikas nodarbības. Valdība aicina šobrīd mūsu iedzīvotājus vispār neceļot ārpus valsts robežām. Salīdzinot ar aizvakardienu, vairāk nekā trīskāršojies arī vīrusa skarto teritoriju skaits. Ja vēl trešdien no Eiropas, Latvijas vedotajā sarakstā bija viena Itālija, un vakar tika pievienota piemēram Vācija, Francija un Spānija, šodien sarkan ir arī visa Skandināvija, tāpat arī Lielbritānija un ASV. Attiecīgi nu jau pēc atgriešanās no visām šīm teritorijām, parādoties slimības simptomiem, varēs veikt valsts apmaksātas analīzes. No rītdienas būs arī iespēja analīžu veikšanai negaidīt rindā uz neatliekamo palīdzību, bet pieteikties pa telefonu un ar personīgu auto uz infektoloģijas centru aizbraukt pašam. Tiesa tos, kuriem simptomi nav, vēl joprojām nepārbaudīs. Nav garanties, ka tieši šodien, kad cilvēkam nav simptomu, būs atklāts vīrus. Tas nozīmē, ka šo izmeklējumu vajadzētu atkārtot rītu, aizparīt un tā tālāk, lai būtu līdz galam pārliecinātam, ka nav infekcijas. Bet galvenais šajā sakarā neturēt resursus uz nevajadzīgiem izmeklējumiem, vajadzētu tomēr orientēt veselības aprūpes sistēmu uz to, kā trāpīt tieši saslimušajiem cilvēkiem. Epidemiologi gan uzsver, ka analīzēm nepieciešamo reaģentu, atšķirībā piemēram no cimdiem un maskām, tirgu netrūkst. Anete Bērtule, Aigars Kovaļevskis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.